Vakar aizsardzības ministrija paziņoja, ka pastāv augsta varbūtība, ka pret Latviju tiek rīkots plaša mēroga informācijas uzbrukums. Šodien mēs turpinām sekot līdz šai tēmai un esam sazinājušies ar aizsardzības ministrijas militāri publisko attiecību departamenta direktoru Kasparu Galkinu. Labrīt! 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 Tātad esat likuši ļoti skaidri noprast, ka šis iespējamais uzbrukums saistīts ar pēdējo dienu notikumiem Latvijas banku sektorā ar Ilmāru Rimšēviču aizturēšanu, kā arī ar fotogrāfiju, kurā Rimšēvičs redzams ietekmīgu cilvēku kompānijā Krievijā. Kas liek jums domāt, ka tas visticamāk ir mērķtiecīgs uzbrukums? Jā, tātad, ko mēs no savas puses esam analizējuši, ir tas nevis konkrēti par šo fotogrāfiju, runājot fotogrāfijas autentiskums vai neautentiskums, kas nav aizsardzības ministrijas atbildības joma, bet tieši šo te izplatības veidu un metodi, kā tas ir tiks nodarīts pēc, nu, izdarīts pēc tam. Ja, tātad es vēlreiz vēlos no aizsardzības ministrijas puses apliecināt to, ka mēs nekādā veidā neapšaubam, neapstrīdam arī AP, asociēt ar prezdarbu un to, ko viņi ir ievietojuši. Mēs vairāk tieši sekojām līdz pēc tam, kā notikās šīs fotogrāfijas un ar to saistītā teksta izplatība internetā, dažādos portālos, un tā skaitā mūsu uzmanību pievērs šie te daļa, gan šie te guļošie portāli, gan portāli, kas absolūti identiski, gan portāli vai vietnes, kur šī bija vienīgā informācija, ja, tāda ir pirmie piemēri jau ir vairāku desmitiem, un tā galvenā doma, kas ar šo tiek panākt, ja, kad īsā laika posmā tiek radītā masveidīga informācijas plūsma meklētāju sistēmās attiecībā uz šo konkrēto jautājumu. Ja. Nu, un saliekot šos elementus kopā, kā arī valkot paralēlis ar to, ka līdzīgas tehnikas tika izmantotas arī priekšvēlēšanu kampaņu laikā gan ASV, gan Francijā, gan Vācijā, mēs skatāmies uz šo lielo iespējamību, ka tas tiek izmantot situācija, lai attiecīgi pastiprinātu nomānot Latvijas tēlu rietumu valsts. Nu, no otras puses, klikšķi biznesa un skandalozu ziņu pārpublicēšana, tas nav nekāds jaunums, to dara daudz un dažādi portāli. Bet šobrīd noteikti būtisks jautājums, vai jums ir kādi pavedieni, nu, no kurienes tad nāk šis uzbrukums, ja tas ir uzbrukums? Jā, tas, kas attiecās jums taisnībā, pirmām kārtām, ja, atbildot uz jūsu komentāru, klikšķi biznesa patiešām pastāv, bet tas nenozīmē, ka mēs drīkstam ignorēt to, ka šāda izplatība notiek un nu, nepievērstam uzmanību, ja tas ir arī mūsu galvenais uzdevums, pievērstam uzmanību. Kas attiecās uz pavadieniem, tad nekas nav apstājies, analītika turpinās, darbspētā tiek turpināts, līdz ar to pašlaik neko sīkāk par šo izpausties nevaru, bet turpinām pie tā strādāt, skatīties un analizēt. Jā, tas ir 24/7 darbs patiesībā. Ko liecina aizsardzības ministrijas pieredze vai novērotais citās valstīs, kāds varētu būt šī uzbrukuma turpinājums? Nu, tas pašlaik uz šo atbildēt es nevarēšanas. Bet jums ir iespējamie scenāriji aizsardzības ministrijā gatavi? Jā, protams. Tā tad ir iespējamie scenāriji uzbrukuma turpinājumā. Sociālo tīklu lietotāji savos komentāros savukārt vairāk ir norādījuši, ka ja patiešām aizsardzības ministrijas izplatītā informācija ir patiesa, ja šajā iespējams informatīvajā uzbrukumā ir iesaistīta arī iespējams Norviga banka, nu tad ceļi ved domāt, ka bijušais NATO šefs Rasmussens varētu būt ar to saistīts. Kā jūs komentētu šos komentārus? No mūsu puses nekādi komentāri par konkrētām personām, amatpersonām, par bankām, par šo situāciju, par šo nekādu komentāru nebūs. Kā jau vēlreiz es uzsvēru, tad mēs to skatām kontekstā, izmantojot pēdējo dienu notikumus, pastiprinot uzmanību, veicot nomelnošanas kampaņu pret Latviju, izmantojot šo situāciju. Tāda varbūt arī kāda cita situācija, par ko mēs neviens nezinām, kādā citā sektorā radusies krīze vai sācinājums. Jā, šis ir tas veids, kā tas tiek izmantots, lai pastiprinātu nomelnot Latvijas tēlu. Tas ir tas, uz ko mēs vēlējāmies norādīt, kā arī norādīt uz to metodu, kā tas tiek izdarīts, jā, un brīdināt par to sabiedrību. Kalkinkungs, pārfrāzējot, vienkāršoti varam tātad teikt, ka jūsu aizdomas piesaistīja tas, nevis tas, ka fotogrāfija varētu būt nepatiesa, bet tas, ka tā ir parādījusies netik sen, kā sākumā tika domāts, pavisam nesen internetā parādījusies izplatīta virknē maznozīmīgu, salīdzinoši maznozīmīgu portālu, kuri
arī pēc būtības ar šādu informācijas izplatīšanu nenodarbojas, un tātad, nu, tātad veicināta plaša rezonanse vai mēģinājumi veicināt plašu rezonanci. Bet tā pieredze arī starptautiskā liecina, ka tieši šādi tas notiek, jo tas, tā fotogrāfija pat pēc būtības ir liels aizdoms, ka varētu būt paties un netiek noliegts tās patiesums. Vismaz NATO izcilības centrs, analizējot šo fotogrāfiju pēc Latvijas televīzijas ziņu dienesta lūguma, apliecinās, ka sākotnējā analīze liecina, ka nekādas montāžas tur nav. Visticamāk, fotogrāfija ir īsta. Un tad uzbrukums sanāk, ka ir veikts ar patiesu informāciju. Pareizi? Jā, nu, tā ir viena no metodēm, kā izmantot patiesu vai puspatiesu informāciju, pasniegt vēlamajā gaismā un to izplatīt tieši tā. No savas puses vēlreiz apstiprinu, ka aizsardzības ministrija neapstrīd, ka arī tā nav aizsardzības ministrijas kompetence noteikt fotogrāfijas autentiskumu. Tas tā nav atbildības joma. Tā, tas, ko mēs vēlamies pateikt, jā, tas, ko mēs redzējām, kas norādīja mūsu analītiķi, protams, fotogrāfija tika izmantota kā šis te sākuma elements. Jā. Nekādu pārmetumu šeit AP žurnālistām vai viņu darbam. Jā. Vienkārši paņemot šo informāciju un tālāk jau izplatot un jau multiplicējot, pavairojot jau milzinu daudzos kanālos, lai radītu šo te masveidīgumu efektu. Tad pareizi saprotam, ka tas faktors, kas liecina, ka tas var tikt saukt par uzbrukumu, ir nevis informācijas saturs, bet veids, kā informācija ir izplatīta. Jā, tieši tā. Jā, nu, šobrīd sanāk, ka patiesa informācija tiek izmantota, lai veidot uzbrukumu no jūsu teiktā izriet. Jā, lai nomainot Latvijas valsts tēlu. Jūsu prāt... Vai tā ir patiesa vai nav, jā, tas ir jānoskaidro izmeklēt. Vai šobrīd aizsardzības ministrija ir veikusi kādu plašāku analīzi par to, no ar kādu mērķi šobrīd tiek nomelnots Latvijas tēls? Kam tas ir izdevīgi? Tas, ko mēs arī vakardien minējām jau savā paziņojumā saistībā ar šo situāciju, ir, ka mēs šeit valkam paralēlus, kad iespējams tas ir veids arī kā, līdzīgi, ja tik ir notikši iedarbošanās uz cilvēku sirdīm un prātiem priekšvēlēšanu kampaņu laikā ASV, Francijā, Vācijā, tad attiecīgi no mūsu puses, ja tas ir vērtējums, ka iespējams mēs pieļaujam varbūtību, ka tas ir veids arī vai nu, maniera, kā ietekmēt gaidāmās vēlēšanas šī gada oktobrī Saeimā Latvijā. Jā, un vēl viens jautājums, vai esat šobrīd jau arī sadarbojušies ar ārvalstu kolēģiem, vai arī šī te analīze un secinājumi par to, ka iespējams tas varētu būt informatīvs uzbrukums, ir tikai un vienīgi šeit pat pašu speciālistu veidotas analīzes rezultātā tapis secinājums? Par dažādiem formātiem un dažādiem jautājumiem sadarbība ar gan ārvalstu kolēģiem, gan arī ar Latvijā kompetentām institūcijām notiek pastāvīgi. Par šo konkrēto jautājumu? Ir elementi, kur mēs sadarbojamies, ir elementi, kur mēs izstrādājam paši. Tas nav viendarbīgs darbs, tas nav viendarbīgs rezultāts produkts.